Ja tu jau ilgstoši nevari noķert trofeju, jeb zivis neķerās vispār, tev ir slikts garastāvoklis, un tu konfliktē ar saviem kaimiņiem, vienkāršiem garām gājējiem par visādiem sīkumiem, tad man tev ir sliktas ziņas. Tu esi tev ir beigušies karmas punkti. Kā tad var atgūt karmas punktus? Viņi atgūstami labos darbos, kas ir ar riska piesitienu. Tāpēc labākais veids ir nopļaut zālāju sievas mātei. Pārbaudīts. Nesakas.